mācību, ka tur ārā ir tas lineārais laiks, kur mēs visu laiku skaitam minūtes un mēram gadus un stundas. Un māksla un telpa, kurā atrodas māksla, ļauj cilvēkam pieslēgties tam, kas manā uztverē ir tas īstais laiks, tas bezlaiks, bezminūšs, tas, ko mēdz tevēt arī par svēto laiku vai sacred time, kad, kurā brīdī tas radīšanas laiks. Un tas cilvēks absolūti pārvēršas, viņš nokļūst citā vērtību. Viņš saprot, ka ir kaut kas vairāk. Viņš saprot, ka viņam pašam ir lielāka nozīme. Viņam parādās, tāpēc ir tās bijības, attiecības ar gleznu vai... Tu redzi, ka tas ir kaut kas lielāks, ka tas ir, tu var saprot, par talentu, par radošumu, par jebko, bet viņš stāv kā lielāka priekšā. Viņš stāv telpā, kas ir... kurā ir cits vērtības, kas ir svētā telpa, un viņš stāv kaut kā priekšā, kas ir lielāks pa viņu. Un tieši tā iemesla dēļ, nevis tāda pašapliecināšanās dēļ, nevis status dēļ, pat neviena cita iemesla dēļ, bet tieši tā brīža, kad cilvēks nonāk, viņš tiek izsists no tā sava skrējiena, viņš nonāk tajā brīdī, kurš, okay, ir kaut kas lielāks. Tā dēļ, man liekas, svēts jebkurš muzejs, jebkura vieta, kurās dzīvo un ir māksla. Pilnīga pārliecība un tāda atskārsa man radās vienas Rotko gleznas priekšā, kur šķietam, tad, kad tu viņu vēro internetā, tev liekas, ok, labi, šis te ir viens bišķi violets kvadrāts, no ko? Un tad tu salīdzini tajā pašā internetā iegūglē lielmeistara, vecmeistara gleznas, un tev šķiet, labi, šeit ir tā meistarība, šeit viņš ir tie sviedri, tie gadi, tā gaismas ķeršana un viss. Nu, un tad tu mēģini saprast. Un tajā pašā laikā, kad tu nostājies tās dzīvās Rotko gleznas priekšā, saproti, ka tas nav vispār par meistarību, tas, protams, ir skaisti, ka ir... Nu, tas cilvēciskais talants un viss, bet tas ir stāsts par gleznu un mākslu kā par mēdiju. Tas ir mēdijs, viņam ir ziņojums, un to nevar nejust. Tu nostājies tā kvadrātu priekšā, un viņš jau strāvo virsū, un tu tur neko nevar izdarīt. Un tad varbūt vismeistrīgākā, izcekotākā vāze skaistākā, kuras priekšā tu stāvi, un tev nav nekādas sajūta, viņa tev neko nedod. Viņa ir pašpietiekama, viņa ir dekoratīva, un tā nav māksla. Tas ir kaut kas, kas vienkārši ir skaists, kas arī ir forši, tādam arī telpā ir jābūt. Un tajā brīdī man radās ļoti liela cieņa un arī pietātne, un tas nemēģinājums nošķiet, lūk, tā ir meistarība, un šis ir tāds mūsdienu kaut kas. Jautājums, kāds ir tas spēks ielikt iekšā, kāds ir tas ziņojums un kas manī mainās, tā kā es nostājos priekšā un ko tas manī ievibrē. Manuprāt, Rīgā muzeja šobrīd ir par maz sevišķi tādu, kas būtu tendēti un fokusēti nākotnē un kam būtu tā vēlme kaut ko saglabāt, priekš nākamajām paudzēm kādu vēstījumu tieši no šī laika. Mēs esam ļoti fokusēti uz to, kas ir bijis pagātnē, un tas ir labi. Tas mums ir palīdzējis izturēt līdz mūsdienām, bet tajā pašā laikā, kas notiek ar šo laiku, kad notvērt un noķert ir daudz grūtāk? Kas ir tas, kas jaunas dzimst šobrīd? Kādas jaunas paradigmas, domas, kāds nākamais līmenis rodās šobrīd? Kurš to fiksē, kurš to ķer, lai mēs varētu atstāt nākamajām paaudzēm. Mēs ļoti pašpietiekam, kas mums vajadzīgs šobrīd, vai mums vajag iet uz to izstāt, vai nevajag. Mums vajag to telpu, kas ir tas, ko mēs šobrīd daram ne tikai pagājušajām paaudzēm, saviem senčiem, bet cik mēs atbildīgi izturamies pret tām paaudzēm, kas nāks pēc mums, un kā mēs glabājam to, un kā mēs apmeklējam, jūtam, domājam ar to, kas tiem notikumiem, apstākļiem, lietām, kas noris šobrīd. Ja te arī ir vilnis, kas griežas, un viņš kaut ko ļoti nozīmīgu mainīs, un mēs tikai pēc tam redzēsim nākotnē, ko tieši šī brīža mākslas darbi, notikumi vēsmas, ko viņi ir izmainījuši, ko viņi jauni ir atnesuši. Manuprāt, muzejs ir ne tikai nepieciešams, bet tā ir mūsu atbildība. Nevis tikai savā priekšā, bet visu nākamo paaudžu priekšā. Ja man jautā, kur būtu jābūt manam muzejam,
ar laikmatīgo mākslu. Brīdī, kad es izdzirdu, ka tā varētu būt RTU bijusi ēka, šausmīgi sapriecājos, jo es viennozīmīgi redzu, ka mums apkārt ir ļoti daudz vēsturiski bagātu, foršu, spēcīgu telpu un jau izveidot iestādīta, iestaigāta vide, kura tiek aizmirsta, nolaista, un mēs tikai mēģinām atkal celt kaut ko jaunu, kaut ko jaunu. Un tajā pašā laikā ir vide, kur tā vien prasās, lai viņā ienes kaut ko jaunu, lai viņā iedod jaunu dzīvību, lai viņa sevišķi tās vides, kas ir ļoti pretējas, kā RTU, kur līdz tam ir bijusi zinātni un studenti, un tagad būs absolūti ēteriska, netveramā, filozofiska, laikmatīgā māksla. Un tieši tas savienojums, un tieši tā padomiskā ēka, tas man rada to fantastisko, ka rodas kaut kas jauns, ka mēs nevis ceļām atkal kaut ko mēģinām uzcelt jaunu pa visām varītēm, bet mēs tajā kontekstā, kas ir bijis iepriekš, mēs viņu saprotam, mēs viņu cienam, mēs viņu nejaucam nost, mēs viņu atdzīvinam un radam kaut ko paradoksāli jaunu. Un kas vēl šķiet par RTU ēku tieši, manuprāt, tas ārkārtīgi palīdzētu okupācijas muzejam, veidojot šo tādu stūri un veidojot kontekstu tai vietai un arī noslēdzot veco Rīgu un sākot to jauno. Un tam muzejam viņam pēkšņi rastos sabiedrotais, viņam rastos konteksts, un tā tas sāktu veidoties par ārkārtīgi interesantu stūri Rīgas sejā, tas tāds ļoti spēcīgs tāds ankurs, tieši pirms ostas tāds izveidojās. Es būtu ļoti priecīga, ja tur būtu šis jaunais muzejs. Tieši muzeja un mākslas telpas un sevišķi interesants ir mākslinieku darbnīcas, kur tu ieeji un tev parādās tā netveramā sajūta, ka šis ir kaut kas, kas ir cēlāks. Nu, šī ir telpa, tu uzreiz viņu sajūti. Un tāpēc mēs bieži varam runāt patiešām, vai vajag atsevišķu ēku atkal kaut kam, kas ir māksla, un mums to vajag to veidot un atkal par to maksāt. Jā, mums ļoti vajag, jo tas ir stāsts par to, kā mēs radot vienā vietā telpu mākslē, kaut kam īpašam ieejot tur, izturoties ar ļoti lielu cieņu pietāt, un man ļoti patīk tas muzeja klusums ļoti bieži, jo tas ir stāsts par cieņu, par to, ka tu apstājies tajā brīdī. Un mēs redzam to tur un iespējams, ka tādā pašā veidā mēs sākam izturēties arī pret savu dzīvi un savu telpu ar lielāku cieņu, ar lielāku atbildību, ar lielāku domu par to vispār, ko es daru šīs planētas. Pēc muzejiem, jā.